Re, viss ēters ir te! Latvijas Kultūras akadēmijas laikmatīgās dejas mākslas studenti, kuri jau ir augstskolu absolvējuši, turpina sadarbību ar akadēmiju un četros vakaros, sākot no šodienas, 14. janvāra, Nacionālajā filmu skolā skatītājiem piedāvās jaunu laikmatīgās dejas izrādi Glič. Šī ir jau Latvijas Kultūras akadēmijas sestā dejotāja paudze, un laikmatīgās dejas izrādes Glič jeb Kļūme horeogrāfi ir Ramona Levane un Marģers Vanags. Un vairāk pastāstīs Ilze Strenga. Tajā vietā tu vadi un Daša tev pieies klāt. Jaunie laikmatīgās dejas horeogrāfi Ramona Levane un Marģers Vanags savu dejas izrādi Glič vai tulkojumā Kļūme vispirms iestudēja Dibtā. Perfekcionisms ir viņu personīgās izjūtes, jo kustībā jātiecas pēc pilnības. Dejas īpašākais aspekts arī vismaz laikmatīgās dejas manā uzturē ir tas, ka to saturu var bišķiņ nu, skatītājs tā kā atrast savu, jā. Ir diezgan bailīgi, bet tad mēs arī atstamies ar to nosaukumu, kas ir Glič, un tā, kā, tā ir kļūda vai kļūme. Un tad mēs arī savā starpā sākām domāt, vai citreiz, ja mēs nekļūdamies, tad mēs nemaz īsti nevaram tikt līdz tam perfekcionismam vai arī līdz kaut kādam tam iezrātajam mērķim, jo, manuprāt, kļūda nevienmēr nozīmē, ka tas ir nepareizi vai neveiksmīgi. Tas ir vienkārši kaut kāds starposms. Iestudējuma Glič ideja attīstījās, un horeogrāfi iesaistīja 12 savus studiju biedrus. Izrādes skaņas celiņš arī ir pašradīts, balstīts uz dažādām skaņām. Bet muzikālo skaņu darbu uzrakstījis Andrejs Irbēns. Yes, smuki Robert arī. Tas arī bija tāds garš process vispār, kā mēs varam to no nulles, to muzikālo pievienotai. Kustībai un gan kustību mūzikai. Bet, nu, jā, tur arī diezgan fragmentāri, kā jau Ramona teica. Bet tas viss ir kaut kā pats nācis un radies, un arī ar daudziem kļūdu labojumiem, protams. Laikmatīgās dejas izrāde Glič vai Kļūme ir iekļauta Kultūras akadēmijas pēcdiploma atbalsta programmā. Un tā ir radoša iespēja pirms jaunieši pilnībā patstāvīgi uzsākt profesionālās gaitas. Foršs pasākums tajā, ka mēs darbojamies tā kā kopā un tā uzticību vienam otram un tāda tā kā ticība otru spēkiem, man liekas, ir tas, kas baigi nu, ir bijis tā kā vadošais un arī grib, nu, rada to vēlmi ilgāk pēc tam strādāt. Ļoti motivējoši katrā ziņā. Pirmā izrāde 14. janvāra vakarā Nacionālajā filmu skolā. Ilze Strenga, Igors Tūns, Latvijas televīzija.